Dažreiz terapijas sesijas nav vieglas, pavisam nav vieglas. Zināt to teicienu, ja, ka ir jācīnās ar tiem iekšējiem dēmoniem. Nu, dažreiz tas vārds tiešā nozīmē ir iekšējs dēmons, ar ko tev ir finālā jācīnās. Un asaras un puņķi un grūtības, tas viss ir kā reāla cīņa reālajā dzīvē. Bet tas brīnums ir tas, ka viss tas notiek te iekšā, zemapziņā. Un nekas dzīvē nav jādara. Bet tas darbs, kas ir notiek tur iekšā, viņš ir tikpat smags, kā tas būtu īstās dzīves cīniņš, tāds varoņdarbs, reāls varoņdarbs dažreiz ir jāizdara. Un, piemēram, vakar es biju sesijā, jo man bija tādas aizvainojuma sajūtas uzjundīja. Un tā sajūta, kad pret teviem netaisnīgi rīkojas, ja, un tas interesantais tajā visā ir, ka šīs sajūtas, viņas sevi pieredz. Ja? Tā tas viss izspēlējas. Nevis cilvēki ir pret manīm netaisnīgi, bet es pats neapzinoties sevi ielieku situācijās, kurās citiem ir jābūt pret manīm netaisnīgiem, lai tas viss sevi var piedzīvot. Un atkal, it kā man apliecināt, nu jā, es jau esmu niecība, vai ne? Pret mani tā var. Bet tas viss ir tikai tāda programma, kas šeit ir zemapziņā. Un jā, tās sesijas laikā tikām līdz notikumam agrā bērnībā, kurā es biju sev pieņēmis to stāvokli, ka ir netaisnīga pasaule principā un ka tā tam jābūt. Un tur nāca arī tajā pakā līdz, kā teikt, aizvainojums un tam līdzīgi. Un tas viss tika smuki izstrādāts, integrēts veselīgā veidā, jo tās visas emocijas viņas jau paliek, jā, mūsos ir visa emociju buķete. Mēs esam cilvēki, mēs nespējam izkniept sev dusmas, aizvainojumu, visu slikto, jā, jo tad jau mēs nebūtu cilvēki, bet tas mērķis jau ir, lai mēs spētu izjust lietas adekvāti un lai viņas nepaliktu, kā teikt, ar mums ļoti ilgi. Ja tu bišķīt, piemēram, strīdiņš aizvainojies, visu izrunā, visu palaid, aizmirst par to, nedomā, bet ja tas ar tevīm paliek tur stundām, ja, tad tu saproti, kaut kas nav normāli vai pat dienām, vai nekā cilvēki nerunā. Un jā, un nebija viegls tas darbiņš vakar, bija ko pacīnīties, bet to es izdarīju, un es zinu, ka vēl viens slānītis ir noņemts, lai atklātu manu patieso būtību.